Sveicināti visi, šeit atkal Sarma. Šodienas pēcpusdienā mums ir ieplānota tikšanās ar viesturu un parunāsim atkal tātad par darbošanos internetā un par to, kas tad ir šīta labdarības kustība. No izdotā momentā gaidīšu, kad mēģinās pievienoties man viesturs, jo viss, kas mums ir ļoti jauns un jāapgūst jaunas lietas, jaunas tehnoloģijas un, protams, tas viss prasa laiku. Tādēļ lūdzu pacietību, kamēr mēs apgūsim visas šīs iemaņas, ja? Un gan jau būs viss kārtībā. Nu, es tagad dotā momentā gaidīšu, kad viesturs mēģinās mani atrast, ja viņam, protams, izdosies. Bet jā, mums ir tāds plāns, redz, viesturs man ir tā kā atradis, jā, pagaidi. Aha. Ok. Nu tā. Viestur, vai tu esi? Viesturs, kur man ir viesturs? Es nevaru ieraudzīt viesturu, es redzu Valdu. Bet es neredzu pagaidām viesturu. Nu, pagaidīsim mazliet viesturu. Man neizdevās viesturu, ja tu mani dzirdi, tad lūdzu pamēģini vēlreiz piekonektēties. Varbūt, ka es kaut ko nepareizi nospiedu. Man tā kā izlikās, ka man viens tā kā pievienojās, bet laikam tā bija Valda. Labi, pagaidīsim mazliet viesturu. Tā mēs dotā momentā jāceņšamies trenēties, jo, cik es saprotu, lai vispār strādātu internetā, lai atrastu kaut kādus kontaktus, ja, ir jāpārkāp pāri daudzām lietām, ko mēs pirms tam neesam nekad darījuši. Un, protams, tas ir diezgan liels diskomforts iziet ārā no savas komforta zonas. Ja? Un tieši tādēļ radās šī ideja aicināt tātad cilvēkus, kuri ir saistīti jau ar šo labdarības kustību Latvijā. Un tādā veidā parunāties ar viņiem, kas tad ir tieši tas, kāpēc viņi ir pievienojušies šai kustībai. Viestur, kur tu mums esi? Neredzu viesturu. Aha. Nu, viestura mums pagaidām nav. Nevaru sagaidīt. Varbūt viņš nevar atrast mūs. Varbūt, kad arī tā paskatīšos, kas mums tur tā gimta. Bet viesturu vēl neredzu. Kur mums ir viesturs? Nu jā, tā Andru redzu, bet vēl joprojām gaidam viesturu. Nu, ko es varētu jums pastāstīt, kamēr mēs gaidām viesturu? Tātad pašu varbūt ideju nelielu, ka tātad esam nonākuši pie secinājuma, ka ļoti daudz cilvēkiem ir interese tātad, kā varētu darboties internetā, bet nav šīs pieredzes un īstenībā nezinām, ar ko īsti sākt. Tieši tādēļ dotā momentā mēs ļoti intensīvi meklējam starp mūsu kolēģiem cilvēkus, kuri varētu tātad palīdzēt šinī jomā un arī tātad dot šīs te iespējas pārējiem saprast, kā tad īsti kustēties un darboties internetā, sākot no pašiem primārajiem soļiem un tad jau aizējot tālāk uz kaut ko mazliet sarežģītāk. Protams, pēc katra interesēm, pēc katra iespējām. Nu, vēl joprojām gaidu viesturu, bet viesturu neredzu. Nemāku pateikt, kur mums ir viesturi. Žēl, ka man nav otra telefona līdz, varētu viņam tagad piezvanīt, bet nu nekas mums nesanāk. Varbūt, kad, par cik es redzu šeit Valdu, varbūt Valda var sakontaktēties ar viesturu un uzzināt, kas mums ir pa problēmu, kāpēc mums neizdodās nekādīgi viņu šeit ieraudzīt. Es vēl paskatīšos, kas man te ir iekšā. Nē, man šeit viestura nav. Tā kā jā, es gaidu viesturu vēl joprojām. Un nekādīgi nevaram saprast, kur viņš mums ir pazudis.
Bet nu, es ceru, ka viss notiksies, izdosies. Ja neizdosies, tad atkārtosim šo dubli. Atkārtosim šo dubli rītā vai parītā. Tā kā nekas jau nav zaudēts, treniņš ir treniņš. Un no šādiem soļiem tikai mēs varam iemācīties, jo bieži no malas izskatās, kad lietas ir ļoti vienkāršas, bet tiklīdz mēs sākam darīt viņas paši, tad mēs saprotam, ka nekā tas tik vienkārši nav, kad ir tomēr jāzina, kur klikšķināt, kur nospiest, jā, lai tā tad viss sanāktu, un tas ir jāiemācās. Tā kā jā, mēs dotā momentā praktizējam šīs te iziešanas tā, nu man tagad es neredzu vēl viestru, tikai redzu pagaidām trīs manējos iekšā, ja, nu vēl pagaidīšu, ja neizdosies, tad es mēģināšu iet ārā un sazināties ar viesturu un ienākt atpakaļ. Ā, viesturu redzu, viestur, ja tu mani, aha, viesturu redzu, tā viesturs, pagaidu vienu sekundi, kur man ir viesturs. Nu tā, viestur. Nu kā es tev varu pievienot? Valda viesturs. Ok. Nu kāpēc viņš man prasa? Nu tā, vai mums izdevās? Neizdevās viestur, jā? Es tev it kā noklikšķi, nu, un pievienoju. Aha. Man viņš saka, ka es nevaru viesturu pievienot pie kameras, bet es nesaprotu, kāpēc. It kā es visu nospiežu, bet man neizdodās. Aha, tas tu video invitation, jā. Es mēģināšu vēlreiz. Alo, man ir it kā viss ieklikšķināts, ka es viņu varu tātad pievienot. Bet, kad es nospiežu, ka es viņu akceptēju, viņš man rāda, ka es nevaru pievienot viesturu un your kamera. Man vajadzētu aizsūtīt requestu, bet es nevaru viesturu pievienot. Nu, redzat, arī mums notiek tā, kad ir teksts, arī kur viesturs mums tomēr pievienojās. Sveiki, sveiki, viestur! Sveiki, sveiki, Sarma! Vai tu sveicini? Es pamēģināšu vienu variantu. Es sagriezīšu telefonu. Nē. Vai mēs sagriezīsimies blakus? Mazliet pagaidu vienu sekundi. Nē. Tu man nesagriezies, es tikai sagriezos. Labi, tad mēs sēžam šitā. Okay. Nu, sveicini vēlreiz. Esam diezgan tālu, vai ne? Es esmu Anglijā, tu esi Latvijā. Jā, jā, jā. Gribēju jautāt, vai tu sveicini mūs no lietainās Londons vai no saulainās Londons? Es tevi diezgan slikti dzirdu, pagai es pamēģināšu palikt skaļāk, lai es tevi dzirdu. Tā, jo es esmu ārā. Labi, viestur. Nu, tā kā es te citīgi centos savienoties un atkal izdevās. Paldies Dieviņam, viss ir baigi forši. Nu, man ļoti gribētos, lai tu pastāsti mums tieši to savu viedokli, kas tevi pamudināja pievienoties šādai labdarības kustībai, kas dotā momentā diezgan strauji ienāk arī Latvijā. Ko tu par to saki? Ok, kaut ko mēģināšu pateikt, bet es gribētu saprast, vai mani dzird labi vai nepārāk labi. Tu teici, kad ar skaņu kaut kas. Nu, tu dzirdi mani? Es esmu dzirdams, redzams, vai kā? Sarma? Sarma? Man šķiet, ka kaut kas mums te ir uzkāries. Sarma? Ok, skatos, kad dzird labi cilvēki. Tātad par mani. Kāpēc es izlēmu pievienoties? Nu, redzim, ir tā, ka nu, bija šeit ar kaut kādu atkāpīti, jā, sākšu. Nu, internetā tā kā darbojos jau šķiet, kad gadus patsmit, es tā mēģināju skaitīt atpakaļ, precīzi grūti saskaitīt, bet apmēram tas sākums bija tad, kad radās bitcoins,
apmēram tajā laikā, bet diemžēl es par šo faktu nebija informēts. Jā, un tāpēc tas man tā kā gāja secen, bet okay. Nu, tā tad kaut kāds laiks ir pagājis šajā sfērā, šajā nozarē darbojoties, jā, un zinām, pieredze ir iegūta dažādos tā kā biznesa projektos saistītos ar investīcijām pēdējā laikā kripto lietās un tam līdzīgi, jā. Bet tas tā kā bija biznesa, jā, un tā kā, nu, citreiz veiksmīgāks, citreiz mazāk veiksmīgs un tā. Un tad, kad, jā, un ar Valdu mēs esam bijuši iepriekš, nu, jau diezgan sen pazīstam un iepriekš projektos, un arī šobrīd esam vienā ļoti nopietnā kripto projektā, jā, un tad, kad Valda atsūtīja man šo te info par šo kustību, tad es domāju, kas tas tāds? Dāvans? Opa! Bet tad, kad es biju šitiņ iedzinājos un arī noklausījos Valdes stāstīto, jā, tad man tas klišķis noklišķēja diezgan ātri, jā, jo es sapratu, nu, varbūt šīs kustības vērtību. Jā, un es mēģināšu noformulēt, kā es saredzu šīs mūsu kustības vērtību. Un ar ko viņi atšķirās no biznesa. Jā, un arī, ja kāds varbūt klausās vai klausīsies cilvēks, kurš vēl nav iekšā, tikai interesējās par mūsu kustību, jā, tad jāsaprot un jāatšķir šīs te lietas, kad mūsu kustība, nu, noteikti nav biznesa, nu, noteikti nav nekāda spēle, tā ir pašpalīdzības kustība apzinātiem un apzinīgiem cilvēkiem, aktīviem cilvēkiem. Ja? Šī nav arī labdarības kaut kāda iestāde, ja? kā šā tad arī tāds vārds labdarība, tur skan, ja, nu, ķipa tā vai nekad, nu, redziet, nu, man nekā nav, ja, un es sevis labā nekā nevīžoju tur darīt, ja es tagad pie jums ienākšu, un tagad jūs man dodiet. Ja? Nē, tas būs garām, ja. Tātad pašpalīdzības kustība, ja, aktīviem cilvēkiem, kas saskat šeit to racionālo graudu, to būtību, ja, un redz kādas iespējas, kādu potenciālu slēp šī kustība, ja, un kādas iespējas viņa sniedz, ja mēs tiešām tur iekļaujamies un darbojamies aktīvi un godprātīgi. Ja. Lūk tā. Jā, vēl par tām atšķirībām varbūt pieminēšu, jā, lai tas tā skaidrāk nogulsinējās, jā. Jo, redziet, kas ir biznesā, jā, kas ir kaut kādā internet biznesā vai tradicionālā biznesā, nu, man ir arī tradicionāls biznes, bet patiesībā lielāka interese man ir darboties tieši internetā, jo šobrīd biznesa vidi internetā ir drošāk nekā tradicionālas zemes, ja es domāju, ka, nu, daudz un tiektīs. Tātad interneta šajos projektos, biznesa projektos un kompānijās, ir, nu, kāds viens galvenais tas labuma guvējs, ja? Tāds, nu, tas fundamentālais. Ja? Tas parasti ir šī biznesa izveidotājs un turētājs, ja? Bet mūsu kustībā šie, nu, labumu guvēji, nu, esam mēs visi vienlīdzīgās daļās, ja? ar vienlīdzīgām iespējām, visi, kas mēs piedalāmies kustībā, ja? Mums nav tur kaut kāds ģenerāla menedžers vai šefs augšā, ja? Kas tur tagad pasaka, nu, tu tur saņēmis tik, vai tu tur saņēmis šitik, ja, mums nav jāiegūt kaut kādi depozīti, ja, kā tas ir kaut kādās investīciju kompānijās vai kripto projektos, ja, mums nav, mums ir vienu reizi no savas kabats, no savu maciņu jāizņem tie $100 un jāuzdāvina kādam cilvēkam, ja, un ar to mūsu ceļš ir sācies, viss vairāk nevajag. Lūk, un tas, kad parasti jau cilvēks baidās, ja internetā kaut ko darīt, iet kaut kādos projektos, jo, ja nu tur ir skams, ja nu tur
neizdodas. Ja? Un ja tur aizvedās. Ja? Ir tā bijis. Ļoti bieži man arī tā gadījies. Ja? Un divgad es esmu sācis jau pa gabalu sajust, kur ir tā saucamie haipi un piramīdes, kur noteikti nevajag uz to mums skatīties. Ja? Bet gadās arī nu, tā kā godīgos legālos projekti, nu, ka nevienkārši neizdodās. Ja? Nu, neizdevās. Ja? Tur nu, dažādi iemesli pēc. Ja? Bet šeit tas nedraud. Šeit tas nedraud, ja, jo mums nekur neuzkrājās nauda. Ja. Mēs dāvinām cilvēkam. Mēs nemaksājam platformai, mēs nekur neuzkrājās. Mēs nosūtām dāvanības. Ja. Un tad vēlreiz atkal, ja, īsti pasprūktāts vārds maksāt. Mēs šeit neko nemaksājam, mēs dāvinām. Ja, un es arī tā cenšos pieturēt, nu, tā kā ievērot šo te terminoloģiju, jo tas ir būtiski. Jo, ja mums nav biznesa, ja mums ir pašpalīdzības kustība, tad arī to biznesa terminoloģiju cenšamies nelietot, ja, kā kaut kāda maksāšana, vai vēl tur kaut kas, nu, pa biznesu šeit vispār neiet runa, ja, tā ir pašpalīdzība un tā. Tā kā terminoloģija arī ir liela, nu, svarīga loma šeit, ja. Oh, kaut ko es gribu šitiņš sāņas, pajautā man kaut ko. es tā, varu iztad... Ja, vēl pagaidi, vēl kaut ko es gribēju noformulēt līdz galam par to atšķirību, ja, kad ar ko atšķirās mūsu kustība no biznesa, vai ne, tad skaidrs, ka šeit mums nedraud kaut kādas skam iespējas, mums nepazudīs kaut kādi mūsu depozīti, jo šeit tādi vienkārši nav, ja, un vēl, kas ir par būtisku faktoru, ja momentu, kad nākot šajā kustībā, nu, tomēr ir jāapzinās, ja, ir jāsaprot, kur mēs ejam, ja, Un kas no mums tiek gaidīts, ja? Jo, atkal salīdzināšu ar sportu mazliet, ne ar spēli, jo man arī ļoti nepatīk, ka mūsu kustība kāds salīdzina ar spēli, noteikti šī nav nekāda spēle, tā ir ļoti nopietna lieta, bet, ja mēs pilnamies kaut kādās sporta spēlēs, ja mēs spēlējam tur hokeju, basketbolu, ja, tad mēs to strikti darām pēc noteikumiem. Un ja mēs piedalāmies, gribam piedalīties arī mūsu kustībā, tad mums arī ir jāievēro tie daži vienkāršie noteikumi un nosacījumi, kādi mums šeit ir. Proti, tad mums ir jābūt Latvijam uzdāvināt cilvēkam $100, un mums ir jābūt spējīgiem uzaicināt kustībā aiz sevis vismaz divus aktīvus līdzīgi domājušus cilvēkus, jo šī ir dzīva cilvēku kustība. Šis nav investīciju klubiņš, ja, bet dombietu klubs, ja, kas paši sev mēs palīdzam. Ja, tātad šie būtībā divi pamat nosacījumi, ja, nu, kas patiešām ir nu, vienkāršāk vairs nevar būt, bet nu, tie tomēr ir jāievēro. Sarmi, ko es tev viesu gribētu pateikt, es šodien esmu apgūsi jaunu, kaut ko jaunu savā dzīvē, jo ierakstā es saprotu, ka tie, kas mūs klausās, dzird ļoti labi mūs abus, bet, lai cik nebūtu dīvaini, es ļoti slikti dzirdu tevi, un es tagad mācos lasīt no lūpām apmēram, bet es noklausīšos atkārtojumā, un tiešām liels prieks, ka tu pievienojies, un man vairāk to gribās, kādēļ es veicu šādu veidu tikšanās, man vairāk gribās cilvēkiem parādīt to, kad tiešām caur internetu var atrast veidus, kā darboties, kā sev pilnveidot, kā atrast ne tikai to naudu, bet arī kaut ko dvēselē, ja? ka mēs varam viens otram palīdzēt tieši šinī te laikā, kad varbūt tiešām daudz ir palikuši bez darba, jaunajām māmiņām, pirmspensijas vecuma cilvēkiem, kuriem varbūt ir grūti atrast darbu, ja? Cilvēkiem varbūt, kas ir ar invaliditāti, kuri nevar atrast, kuri var strādāt no datora, ja? Un tas ir internets, un tas ir milzīgas iespējas, un plusā jau šī kustība, man personīgi viņa, kāpēc es pievienojos tieši tāpēc, ka es saredzēju to, ka mēs šādā veidā varam ļoti daudziem
palīdzēt tieši viens otram. Ne, nevis tajā materiālajā pusē, bet tieši tādī vairāk dot, ja, to, kas cilvēkam dotā momentā varbūt viņš ir gatavs darboties, bet viņš nezin kā. Ja. Un tieši tas ir tas, ka, kā mēs varam viens otram sākt palīdzēt. Ja. Un tad tālāk jau mēs aizējam pie šīm dāvanām, ko mēs saņemam. Un, protams, tas arī ir ne mazāk nozīmīgi, jebkurā gadījumā. Jā, Sarmiņ, tu arī pieskāries tikko ļoti būtiskam aspektam, ja, kad šeit mūsu kustībā tā tad ir vairāki šie te ieguvumi, ko cilvēks iegūst piedaloties. Ja. Pirmā lieta, ko mēs visi saprotam, ir tās dāvanas, ja, tad tas materiālais ieguvums. Ja. Bet otrā nemazāk svarīga lieta ir tas, ko tu tikko tā kā pieskāries, nu tā kā izrunāji, ja, tā ir jau tā kā runa par pašizaugsmi un arī par komunikāciju, ja, jo nu, tā ir problēma patiesībā mūsu laikos, ja, tā komunikācijas trūkums bieži vien, ja, un no zināmu iemeslu pēc divus gadus mums bija apgrūtināt komunikāciju klātienē, tad vismaz šī te online iespēja pastāv, un to tad mēs šeit aktīvi attīstam. Un arī tas ir daudz, jā, arī tas ir svarīgi. Lūk, un jā, tātad šī te komunikācija, un tas, ka mēs iegūstam šajā kustībā jaunus kontaktus, jaunas pazīšanās, jaunas draugs. Ne tikai mūsu vidē, teiksim, nu, latviski runājošā un tā, ja, bet šos te kontaktus mēs faktiski iegūstam visā pasaulē, ja, jo mēs komunicējam ar, šī ir starptautiska kustība, ja, tātad faktiski 90 vai 100 vai varbūt vairāku valstis jau, valsts pārstāvi iesaistījušies, un mēs komunicējam ar šo valstu cilvēkiem. Ja? Tātad mana pieredze tāda, kad mana komunikācija līdz šim ir bijusi. Pirmā bija to, es atcerēšos, un visu laiku jau mēs ar šiem cilvēkiem tomēr uztram kaut kādu kontaktu. Tātad pirmā leģenda man bija no Dienvidu Āfrikas solīts balto cilvēku pāris, ja? Kam es sūtīju savu pirmo dāvaniņu. Tad bija cilvēki no Vācijas, tad no Amerikas, un tagad atkal ir leģenda no Dienvidu Āfrikas, ar kur mēs te ar Valdiņu cīnāmies, jā, nekādīgi nevaram sakumnicēt. Es pat nezinu, kā mums tur veiksies, vai ne, sajūta tāda, ka tas ir kaut kāds tāds dīvainais konts, jā, bet, nu, jā, nu, tā kā cīnāmies, jā. Lūk, un tas arī ir svarīgi, jā, kad mums rodās šie draugi, šie kontakti pasaulē. Ja? Tā, manuprāt, arī vērtība. Uh-huh. Jā. Es redzu, mums raksta komentos tādu jautājumu, lai mēs pasakam, kā var pievienoties šim klubam. Nu, tā kā šis tomēr ir jā, saistīts, kad no, iet no rokas rokā, no draugu uz draugu, tad viennozīmīgi, kāds jums ir pateicis šo informāciju, ka notiek šāda te tikšanās. Mums ir grupas, slēgtā grupa gan Facebookā, gan draugos LV pagaidām, bet viennozīmīgi, ja jūs dzirdat šo informāciju, tad sazināties ar to cilvēku, kas ir iedevis kaut mazāko informāciju par šo kustību. Un tad mēs jūs uzaicināsim uz tātad Zoom tikšanās webināriem, kur jau mēs ļoti smalki un sīki izstāstam solīt pa solītim, kas tā ir par kustību, kā viņa veidojās, kas tiek prasīts no mums, kā mēs to darām un kā mēs nonākam līdz tam, lai mēs tātad arī, nu, kā lai saka, sasniegtu to, kāpēc mēs esam šeit pievienojušies visi, ja. Tā kā tas viss, jā, galvenais ir jāsazinās ar cilvēku, kurš ir iedevis informāciju, un tad jau tālāk, jā, jūs varat jautāt jebkuram, ja ir kaut kādi jautājumi, kuru jūs pazīstat, ko redzat tātad mūsu tātad šajās arī tikšanās reizēs, un es arī viss, kas šodien skatās, aicinu, ierakstiet varbūt komentos, vai jūs jau
jau esat šai kustībai pievienojušies un kāpēc, kāpēc jūs pievienojāties, ja? Un tad attiecīgi, ja jūsu draugi redzēs šo, šo mūsu tātad dialogu, tad viņi jau varēs ar jums sazināties un prasīt jums jau tuvāku informāciju. Labi, Viestur, liels paldies, ka tu mums pievienojies. Nu, gan jau atkal uz drīz tikšanos, vai ne? Vienmēr laipni, protams. Pagaidām visiem atā, atā. Un līdz paldies, nākošai reizītei. Atā. Visu labu. Atā.